Pērnā gadsimta 20. gadi. ASV pāršalts pārmaiņu vilnis. Šajā laikā pasaules lielvalstī sākās pretrunīgs eksperiments, kas atstās paliekošu atzīmi pasaules vēsturē. Aizlieguma ēra – mēģinājums aizliegt alkoholisko dzērienu ražošanu, izplatīšanu un tirdzniecību. Šī ideja radās no vēlmes mainīt sabiedrību un pasargāt to no alkohola lietošanas postošajām sekām. Steve Rolls, organizācijas Transform vecākais analītiķis, specializējas aizlieguma politikā. Or alcohol trade, at least, between states was prohibited, and it didn't work. There was a fall-off in alcohol use, but most of that happened in the temperance era before Prohibition actually started, before 1920. And after alcohol was prohibited, use actually rose steadily through the Prohibition era. Sākotnēji cēlais mērķis izrādījās sarežģīta un kļūdaina politika, kuras rezultātā alkohola lietotājiem tika nodarīts vēl lielāks kaitējums, bet sabiedrībai nācās saskarties ar jauniem izaicinājumiem. Aizliegums radīja dumpja un pretošanās kultūru. Pagrabos un tumšās vārtrūmēs cilvēki apsprieda, kur izslāpušie iedzīvotāji var remdēt slāpes. Likumsargi cīnījās par aizliegumu izpildi. Savukārt organizētās noziedzības sindikāti saskatīja vēl nebijušu peļņas gūšanas iespēju. Pie naudas kalniem un reālas varas nokļuva tādi vardarbīgi cilvēki kā Al Capone. Šie cilvēki veidoja noziedzīgo grupējumu impērijas no peļņas, ko ieguva ražojot un tirgojot nelegālu alkoholu. There was an enormous amount of crime and violence related to the illegal alcohol trade. So not only did alcohol use increase under Prohibition, Prohibition fueled an enormous amount of organised crime activity. The product itself became more dangerous because you had a lot of moonshine that was unregulated production that was unsafe itself. And the market moved from beers and wines to spirits, which were obviously much higher percentage alcohol. Vardarbība sāsinājās un korupcija iefiltrējās visos valdības līmeņos. Beidzot kļuva skaidrs, ka aizliegums nesasniedz iecerētos mērķus. Tā pati viela, kuru aizlieguma politika vēlējās izskaust, kļuva bīstamāka nekā jebkad agrāk. Neregulēta alkohola ražošana noveda pie saindēšanās un dažādām veselības komplikācijām, kas prasīja dzīvības. Kliedzieni pēc reformas kļuva skaļāki un sabiedrības noskaņojums mainījās. Kļuva redzams, ka aizlieguma eksperiments nav izdevies. 1933. gadā tika veikts grozījums likumā, kas atcēla alkohola aizliegumu visā valstī. Neveiksmīgais aizlieguma eksperiments bija spilgts atgādinājums, ka cēli mērķi un nepārdomāta politika var novest pie postošām sekām. We don't have gangsters associated with the alcohol trade. We did with Al Capone when alcohol was illegal under Prohibition, but we don't now. Esiet sveicināti aizlieguma ilūzijā. Šajā dokumentālajā stāstā mēs aplūkosim aizlieguma politiku pagātnē un mūsdienās, atklāsim aizlieguma zemūdens akmeņus veicot eksperimentus un palīdzēsim izprast efektīva regulējuma nozīmību. America's public enemy number one in the United States is drug abuse. Aizlieguma ēras atskaņas parādījās vairākus desmitus gadus vēlāk, 1971. gadā. Tā laikā ASV prezidents Ričards Niksons narkotiku radīto kaitējumu nosauca par sabiedrības ienaidnieku numur 1, un tā sākās tā sauktais karš pret narkotikām. So that basically meant criminalizing people who use drugs and enforcing against drug markets. The idea being to deter drug use and to make drugs less available. Obviously, it's been a complete failure. You know, a multi-generational failure. This is your brain. This is drugs. This is your brain on drugs. Any questions? Narkotiku apkarošanas kampaņas tika veidotas, lai it kā izglītotu un atturētu sabiedrību. Taču līdzīgi kā aizlieguma laikmetā, vienkārši risinājums sarežģītam jautājumam nedeva vēlamos rezultātus.
Neskatoties uz iztērētajiem miljardiem narkotika apkarošanai, narkotika izraisītās nāves ievērojami aug. Vielu lietotāju skaits arī. Narkotika izraisītie riski nekļuva mazāki, un situācija pasliktinājās. Lai arī ASV veltīja milzu resursus, lai stiprinātu likumsargu pozīcijas, varu un ietekmi audzēja arī nelegālās organizētās noziedzības grupējumi. Brīdī, kad valsts tukšoja savu maku, lai it kā pasargātu iedzīvotājus, narkogrupējumu līderu, kontrabandistu un tirgotāju maki palika biezāki. Narkotiku pieejamība palielinājās. Tās iefiltrējās skolās, piepilsētu rajonos un teju katrā sabiedrības slānī. Ironiski, taču turpinoties karam pret narkotikām, aizliegtās vielas kļuva tikai spēcīgākas. Nelegālajā tirgu parādījās spēcīgāki produkti, lai palielinātu peļņu un atkarīgo cilvēku skaitu. Ielās parādījās tādas vielas kā metamfetamīns un fentanils, kas tika veidotas speciālās nelegālās laboratorijās. Šīs vielas bija ievērojami spēcīgākas un nāvējošākas par tām vielām, kādas lietoja agrāk. And if your policy is designed to reduce the availability of drugs and increase the price, and drugs are more available and cheaper and stronger than they've ever been, again, you have to say, well, look, this policy has been a complete failure. Cietuma kameras pārpildīja cilvēki, kas veikuši nevardarbīgus narkotiku likuma pārkāpumus. Tas bija rezultāts sistēmai, kas par prioritāti noteica sodu, nevis ārstēšanu. Parādījās viedokļi, ka politika, kas vērsta uz izglītošanu, rehabilitāciju un sabiedrības informēšanu, būtu efektīvāka stratēģija nekā aizliegums un sodīšana. Apskatot politiķu izvērstos svētos karus pret alkoholu, pret narkotikām, mēs redzam politikas modeli, kas labu gribēdams ignorē sarežģīto cilvēku uzvedību un kaitē sabiedrības veselībai. Karš pret narkotikām Latvijā joprojām rit pilnā sparā. It's delivered the exact opposite of what it's supposed to, and it's created all these other problems. It's empowered organised crime groups across the world. It's actually made dangerous drugs more dangerous than they already were. Ir tāds teiciens, kas meklē, tas atrod, un lielākoties tā ir arī taisnība nelegālo vielu sakarā. Taču šodien man interesē tas, vai pie narkotikām var piekļūt cilvēki, kuri nemaz tāds nemeklē. Veiksim nelielu eksperimentu. Es šobrīd atrodos stacijas laukumā, Rīgas sirdī. Es nedrīkst runāt ar cilvēkiem. Viss, kas ir manā rīcībā, ir telefons ar internetu pieslēgumu. Skatīsimies, vai Rīgas sirdī man izdosies atrast galus uz vielām, par ko Latvijā draud krimināla atbildība. Šeit ir tās slavenās uzlīmes. Paskatīsimies, kā tas strādā. Es atbloķēju telefonu ekrānu, paņēmu kameru, un mēs esam grupā numur 1, skenējam otru, un mums ir links uz grupu numur 2. Šeit izskatās, ka ir kaut kāda drošības kontrole. Nezinu, vai redzes ierakstīja vienkārši QR kods. Pastīsimies, kā būs tālāk. Pirmās 2 jaukās uzlīmītes ir atrastas. Es pastaigāšu vēl īsu brīdi kaut kur pa šo apkārtni un paskatīsimies, kā man ies. Tā, te mums bija vēl viena pie sagurušā cilvēka. Tā bija jau tā, kuru mēs bijām dabūjuši. Vēl viens. 5. nedaudz noskrāpēts. Ar nāzi izstāst, ka viņš bija, tā uzlīme bija sabojāta QR kods. Un jauku uz miskastēm 6. 7. 8.
principā Sateklas ielu varētu nosaukt par narkotiku QR kodu Wall Street. Un galvenais vienīgais, ko šajā gadījumā var darīt cilvēki, ir kasīt nost uzlīmes vai sabojāt. Bet to jau es novēroju kādu laiku un principā, ja kāda nokasa vai kāda noplēš, divas ir vietā un tā ir kā cīņa ar veidzirnavām. Vairāk kārt esmu redzējis šādas uzlīmes uz dažādiem koplietošanas transportiem, piemēram, elektroskūteriem, elektrovelosipēdiem. Kāds no grupas uzlīme uz šādu transporta līdzekļu. Un viņiem ir bezmaksas reklāma, kas pārvietojas pa visu Rīgu. Ļoti izdevīgi. 10 minūšu pastaigi Rīgas centrā rezultējās iegūtos 3 QR kodos, kas ved uz Telegram grupām, kur tirgo narkotikas. Ko tad mēs tur redzam? Pirmā grupa ir tikai vienam dīlerim. Tur pārsvarā piedāvā kanabinoīdus, tur ir gan ganģa, gan THC kārtridži. Jāatgādina, ka dažus gadus atpakaļ ASV vairāk cilvēki mira no nelegāliem THC kārtridžiem, jo tajos bija vitamīns E, kuru ieelpojot plaušās, var rasties ļoti nopietnas veselības problēmas. Otrā grupa. Tā ir vienkārši grupa, kur pulcējas vairāki dīleri, katrs tirgo savu, līdz ar to tev ir iespēja nodibināt vairāk kontaktus. Pieejams ir principā viss ripas, pulveri, garšaugi. Trešais QR kods neved uz konkrētu grupu, bet uz vienu konkrētu lietotāju, kuram es uzrakstīju, ka es atradu QR kodu. Man angļu valodā jautāja, vai man ir 18 gadi. Es atbildēju, ka ir. Protams, nekādus dokumentus vai kaut ko tādu neprasīja. Un rezultātā mani pievienoja 3 dažādām grupām. Šīs izstāsta pēc tāda starptautiskā grupējuma, jo pievienots es tiku narkotika grupās, kas tirgo gan Rīgā, gan Viļņā, gan Tallinā. Pagājusi aptuveni nedēļa, un es esmu pievienots vēl vairākās grupās. Acīm redzot, cilvēki redzēja, ka es esmu pievienojies šajās 3 grupās un aicināja uz citām grupām. Mazāk kā 10 minūšu pastaigi Rīgas centrā rezultējās 11 Telegram grupās, kur tirgo narkotikas, nelegālās e-cigaretes, šādi tad arī ieročus. Lūk, tā aizlieguma politika pasargā bērnus no kriminālām aktivitātēm. Galvenais jautājums šo Latvijas narkotiku grupu sakarā ir, vai šīs vielas cilvēki reāli var dabūt. Iespējams, pārdevējs paņem naudu un neiedod preci. Diemžēl šādu eksperimentu mēs nevaram veikt, jo pirkšana vai glabāšana ir krimināla pārkāpums. Tomēr pie manis vērsās kāds cilvēks, kas gatavojas veikt šādu pirkumu, un mēs vienojāmies, ka cilvēku identitāti mēs neatklāsim, bet procesu pavērosim no malas. Mani sauc Anna, un šodien mēs iegādāsimies kokaīnu. Iegādāties preci var 2 veidos – handdeal vai drop. Vienā gadījumā to ar cilvēku tiecies, otrā tev preci atstāja slēpnī. Atmaksas veidi var būt dažādi – uz rokas skaidrā naudā, bankas pārskaitījums vai kriptovalūtas. Bankas pārskaitījumos vienam dīlerim ir vairāk cilvēku ar kontiem, kurus skaitīt naudu. Pamēģināsim iegādāties preci caur slēpni. Tas šķiet vieglākais veids, kā kādu apkrāpt. Es pati agrāk maksāju ar pārskaitījumu, bet tagad ar kripto, jo tā var ieekonomēt 10 eiro par gramu. Klientu servis šiem cilvēkiem ir augstākajā līmenī. Viņi pat pensionāram izskaidros, kā iegādāties kripto un kā veikt pārskaitījumu. Pārskaitījums veikts. Mums ir koordinātas. Braucam. Mēs esam ceļā uz kādu Rīgas ziemeļu rajonu, kur mūs it kā gaida slēpnis ar 0,5 gramu kokaīna. To mūsu anonīmā pircēja iegādājās par aptuveni 1/30 daļu no Ethereum kriptovalūtas. Eiro izteiksmē aptuveni 47 eiro. Brauksim raudzīt, vai neesam uzmesti. Mēs esam nonākuši lokācijā, kur it kā ir šis slēpnis. Iesim skatīties, vai tiešām mūsu pircēja nav uzmesta un preci ir vietā. Tā ir sēna čist. Reku magnēts vēl viņš domāts citādāk bijis. Labi, varam iet. Norādītajā lokācijā atradām šādu ar līmlenti izveidotu saistīti aptuveni īkšķi naga lielumā.
Mēs negribam baigi zīmēties uz ielas un vērt vaļā, tāpēc mēs dodamies uz nedaudz drošāku vietu un tad jau skatīsimies, kas lācīt un bēderā. Nu ko, vērsim vaļā. Šeit mēs redzam, ir no līmlentes izveidots tāds saišķītis, kuram iekšā ir magnēts. Un ko mēs te redzam? Saišķītī ir maisiņš, kurā ir cits maisiņš ar baltu pulveri. Pēc dīlera vārdiem šajā maisiņā ir kokaīns. Viena no visatkarību izraisošākajām vielām pasaulē. Un to nepilnu 2 stundu laikā mūsu anonīmais pircējs iegādājās bez īpašām problēmām, neskatoties ne uz aizliegumu, ne uz iespējamo kriminālu atbildību. Vai reāli šeit ir kokaīns? To, diemžēl, noteikti mēs nevaram, jo šādas analīzes var veikt tikai laboratoriski. Citur pasaulē piedāvā šādu pakalpojumu, bet Latvijā, diemžēl, narkotiku testēšana plašākai publikai nav pieejama. Atskatoties vēsturē, aizlieguma pieeja nereti nav sasniegusi vēlamos rezultātus. Aizlieguma politikas neveiksmes ir likušas sabiedrībai visā pasaulē meklēt jaunas, efektīvākas stratēģijas. Kaitējuma mazināšana. Šī pieeja neparedz pilnīgu atturēšanos, bet drīzāk apzinās, ka vienmēr bija, ir un būs cilvēki, kas patērēs dažādas vielas. Un tā vietā, lai lietotājus sodītu verbāli vai juridiski, kaitējuma mazināšana meklē veidus, kā mazināt vielu negatīvo ietekmi. Pasākumi kā anonīma vielu testēšana ļauj uzzināt aizliegto vielu ķīmisko sastāvu. Šādi lietotājs var uzzināt, vai vielai nav bīstama piejaukuma, kāda ir vielas koncentrācija. Tas ļauj lietotājam pieņemt informētu lēmumu un mazina pārdozēšanas riskus. Metadona terapija Latvijā vai heroīna uzturošā terapija Šveicē palīdz problemātiskiem opioīdu lietotājiem atradināties no ielu narkotikām. Šļirču izdales programmas mazina infekciju izplatīšanos sabiedrībā. Šie piemēri raksturo kaitējumu mazināšanas praktisko uz veselības vērsto ievirzi. Taču kaitējumu mazināšana neatiecas tikai uz nelegālajām vielām. Tā tiek praktizēta arī legālajās industrijās, tostarp tabakas nozarē. Mūsdienās ir pieejams vairākas alternatīvas klasiskajām cigaretēm. Piemēram, tiek uzskatīts, ka elektroniskās cigaretes, karsējamā tabaka vai nikotīna spilventiņi nodara ievērojami mazāku kaitējumu cilvēka veselībai kā tradicionālo cigarešu smēķēšana. That's exactly the basis for this concept of tobacco harm reduction. In all countries where cigarette smoking is a problem, they should adopt tobacco harm reduction as an additional measure. Lārs Erika Rutkvist, zviedru profesors, onkologs, Starptautiskās vēža kontroles savienības godabiedrs, veicis klīniskos pētījumus par smēķēšanas atmešanu ar mazāk kaitīgiem nikotīna produktiem. Daļa valstu seko šiem ieteikumiem un iesaka smēķētājiem pāriet uz alternatīvām, kas ir mazāk kaitīgas. John Dunn, apvienotās karalistes e-cigarešu industrijas asociācijas direktors. In the UK, vaping is the most successful way that adults quit smoking. It's twice as effective as all of the other nicotine replacement therapies. Valstis kā Zviedrija, Lielbritānija ir piemēri, kā kaitējuma mazināšana tabakas jomā var rezultēties politikā. Gan Zviedrija, gan Lielbritānija ir izvirzījušas mērķi par bezdūmu sabiedrību, jeb populāciju, kur tradicionālo smēķētāju skaits ir mazāks kā 5% no iedzīvotājiem. Zviedrija šo mērķi cer sasniegt jau 2025. gadā, aicinot cilvēkus pārslēgties uz orāli lietojamo tabaku jeb snusu, kas ir līdzīgs produkts nikotīna spilventiņiem. Bet Lielbritānija smēķētājus aicina pāriet uz e-cigaretēm, lai 2030. gadā sasniegtu mērķi par bezdūmu sabiedrību. So the UK is seen as a success story. The smoking rates in the UK are the lowest they've ever been since records started. Kaitējuma mazināšanas pamatā ir apzināšanās. Apzināšanās, ka pilnīga atturība nevienmēr ir realistiska, un dažkārt mērķiem jābūt mazāk kaitīgām alternatīvām. We really need to look as a global community. Is the goal to demonize the consumption of nicotine, or is the goal to encourage smokers to do something that's better for your health?
Tomēr ne visās valstīs smēķētāji tiek iedrošināti pāriet uz alternatīviem nikotīna produktiem. Uztraucoties par produktu ilgtermiņa sekām, valstis kā Austrālija e-cigaretes ir aizliegušas pilnībā. Tās iegādāties var vien ar ārsta izrakstītu recepti. Kā māca vēsture, aizliegumam nereti ir savas ēnas puses, piemēram, plaukstoši nelegālais tirgus. Skolnieki, kas tirgo e-cigaretes, lai iegūtu peļņu, riskē ar kriminālu atbildību. Australia, you actually create a system where tobacco is freely available, but vapes aren't, which is just, from a public health point of view, that's just crazy, because you're effectively preferencing the most dangerous way of consuming nicotine over the much safer way of using nicotine. Bet Latvijā šobrīd noris ilgstošas diskusijas par e-cigarešu aromatizētāju aizliegšanu. Tāpat plānots aizliegt garšus nikotīna spilventiņiem un 5 reizes samazināt tajos atļauto nikotīna koncentrāciju, tādējādi mazinot produktu pievilcību rūdītu smēķētāju vidū. I think there should be science-based regulation, but I'm not for a regulation that in reality is a ban by stealth. Šo aizliegumu ierosinājusi Saeimas Sociālo un darba lietu komisija. Galvenais iemesls – bērni lieto šos produktus un kļūst atkarīgi no nikotīna. Taču emocionāli piesātinātajā viedokļu pārmaiņā tiek aizmirsts, ka nikotīna produkti ir pieaugušo produkti, un to nenonākšana pie bērniem ir kontroles, nevis aizlieguma jautājums. If you have vapes that are effectively branded like children's candies, that perhaps is too far, but you don't want to ban flavour vapes altogether. Again, it's about following the evidence and striking the right balance, but we certainly do need to regulate marketing of vapes to children. Galvenais uzsvars šajā diskusijā ir uz bērniem, kas nedrīkstētu piekļūt šiem produktiem, un tiek aizmirsts par to, ka šādi produkti varētu palīdzēt atmest cigarešu smēķēšanu rūdītiem smēķētājiem. You know, flavoured vapes are appealing to adults. The idea that you could only have tobacco-flavoured vapes doesn't really make sense. You know, people, the research shows that flavoured vapes are more appealing to people giving up smoking than non-flavoured vapes or tobacco-only flavoured vapes. Ir tāda teorija, ka nelegālais tirgus visvājākais ir tajā brīdī, kad viela ir pieejama legāli. Respektīvi, ja ekstazija būtu pieejams legāli, vairums lietotāji to izvēlētos pirkt legālajā, nevis nelegālajā tirgu. Galvenokārt tāpēc, ka legālajā tirgū tiek kontrolēta un noteikta doze, tīrības pakāpe un tiek veikti dažādi kontroles pasākumi, lai šo visu uzraudzītu. Brīdī, kad viela tiek aizliegta, liela daļa lietotāju to turpina meklēt nelegālajā tirgū. Aplūkojot nelegālo tirgu internetā, diezgan ātri var saprast, ka tā tas nav. Izvēle e-cigaretēm ir ļoti plaša. Tomēr, vai tās var dabūt? Veicam eksperimentu. Atšķirībā no narkotikām, veipus pietiekami bieži piedāvā iegādāties no rokas vai ar pakamātu starpniecību. Redzams arī mājaslapas, kas nav reģistrētas Latvijā, bet piedāvā piegādāt preci arī uz mūsu valsti. Manā priekšā ir 4 nelegālie veipi, kas iegādāti no 3 dažādiem dīleriem. Sākam pa vienam. Pirmais veips – Elfbar BC 5000 Ultra. Pārdevēji bija kāds jauniešu pāris, kas par 15 eiro pārdeva man šādu lūk veipu. Taču kā šis veips atšķirās no legālajā tirgu pieejamajiem? Šim nikotīna koncentrācija pēc pārdevēja vārdiem ir 5%, tātad 2,5 reizes vairāk nekā legālajā tirgu pieejamajiem veipiem. Vēl legālajā tirgu veipi nepārsniedz 600 ielpas. Šim ir 5000 ielpas, tātad vairāk kā 8 reizes vairāk kā legālajā tirgu pieejamajiem. Pēc skata pati e-cigarete un iepakojums ir diezgan pārliecinošs. Šeit ir kaut kas līdzīgs akcīzes markai, kur ir QR kods. Viss pēc taustas šķiet īsts, viss izstāsta ļoti reāli. Taču šis veips ir viltojums. To var noteikt, noskanējot šo QR kodu, kur daudzi ražotāji liek tādus kā unikālos kodus, lai atpazītu, ka tā ir īsta prece, nevis viltojums. Šis kods netika cauri drošības pārbaudei un diezgan droši var teikt, ka šis ir viltots veips.
Kāds ir tās sastāvs? Nav ne mazākās jausmas. No viltojumiem vienmēr labāk ir izvairīties. Nākamais veips. Bingo 9000. Izskatās pēc tāda miniatūra kokteļa. Un es teiktu, pēc skata ļoti pievilcīgs bērniem un jauniešiem, jo tas atgādina kaut ko saldu, kaut ko garšīgu. Maksāja šis veips 17 eiro, taču vēl 3 eiro aizgāja pa piegādi, tātad kopā 20 eiro. Reklāmā bija norādīts, ka klients var izvēlēties nikotīna koncentrāciju. Var ņemt bez nikotīna 2%, 3% un 5% nikotīna koncentrāciju. Taču kā bija realitātē? Šim veipam nikotīns arī ir 5%. Atkal 2,5 reizes vairāk kā legālajā tirgu. Ielpu skaits 9000, tas ir 15 reizes vairāk kā legālajā tirgu pieejamajiem vienreiz lietojamajiem veipiem. Pēdējais dīleris. No šī dabūjām 2 veipus par 15 eiro un 20 eiro, kopā 35 eiro. Tikāmies kāda tirzniecības centra autostāvvietā. Pats dīleris atzina, ka viņš nav pilngadīgs. Tev jau 18 palika. Abiem veipiem 5% nikotīns, ielpas 5000, 7000. Tātad 8 un gandrīz 12 reizes vairāk kā legālajā tirgu pieejamajiem. Pēc kādām zālēm, pēc Bitner balzām. Un skatāmies otru. Arī šim ir drošības, šis mazais uzlīmīt. Šis patīkamāks smaržo. Ko mēs varam secināt? Visiem veipiem, ko mēs dabūjām nelegālajā tirgu, ir pārsniegta gan nikotīna koncentrācija, gan ielpu skaits, kas palielina veselības riskus. Turklāt nelegālajā tirgu pieejami arī viltotie veipi, kuru sastāvs nav zināms, tāpat arī nav zināma riska veselībai. Nelegālās e-cigaretes tirgu arī nepilngadīgie. Un nevar to pierādīt, taču ļoti iespējams, ka šie nepilngadīgie bez jebkādiem sirdsapziņu pārmetumiem pārdod šādus veipus arī citiem nepilngadīgajiem. Nav šaubu, ka šī industrija ir jauna un to vajag regulēt. Taču es īsti neredzu, kā legālajā tirgu aizliegums garšām varētu mazināt nepilngadīgo nikotīna lietotāju skaitu vai uzlabot sabiedrības veselību. To jautāju arī atbildīgajai Saeimas komisijai, kas ierosināja šādu aizliegumu. Saeimas sociālo un darba lietu komisija nesniedz vienotas atbildes. 9 komisijas locekļi sniedz kopīgu atbildi, bet deputāti Ramona Petrāviča atbildēja atsevišķi. Uz jautājumu, vai nepilngadīgi e-cigaretes iegādājas legālajā vai nelegālajā tirgu, Petrāvičs norāda, ka šādi dati netika prezentēti. Pārējā komisija uz jautājumu neatbild. Par garšu aizliegumu ietekmi uz nepilngadīgajiem. Komisija uzskata, ka garšas veicina smēķēšanas uzsākšanu, bet Petrāvičs uzskata, ka aizliegums varētu veicināt tradicionālās smēķēšanas pieaugumu. Par papildus līdzekļiem policijai. Komisija uzskata, ka papildus līdzekļi nav nepieciešami. Par zaudējumiem valstī. Petrāvičs lēš, ka zaudējumi no akcijas nodokļu būtu ap 10 miljoniem eiro, bet kopā ar pārējiem nodokļiem zaudējumi varētu būt līdz 30 miljoniem eiro. Pārējā komisija uzskata, ka zaudējumi būtu nelieli. Vai pētīta citu valstu pieredze ar garšu aizliegumiem? Petrāvičs norāda, ka citu valstu pieredze nav pētīta, pārējie komisijas locekļi neatbild. Aizlieguma politikas ceļš vēsturiski ir bruģēts ar cēlām idejām un neskaitāmām neparedzētām bedrēm. Atskaņas no pagājušā gadsimta aizlieguma mērs dzirdams vēl šodien. Tomēr apvārsnī redzams cerību stars. Kaitējumu mazināšana piedāvā vīziju. Ļaut cilvēkiem izvēlēties alternatīvas ar samazinātu risku. Šīs alternatīvas nav bez riska, taču reālu riska samazinājumu var panākt tikai vielas oficiāli regulējot, nevis aizliedzot. Cerams, mēs virzamies uz nākotni, kur politika balstās uz datiem, pētījumiem, empātiju un kolektīvo labklājību. Jo virzība uz pasauli, kur atrasts līdzsvars starp sabiedrības aizsardzību un cilvēku brīvību, nozīmē informētu cilvēku, kur izvēles tiek respektētas. Я считаю, что запрет – это самое оно. Это лично мое мнение. То есть вы думаете, что запретами можно как-то... Думаю, что нет. Править?